Aicinu atslābināties, sajust savas elpas spēku, lēnītēm noskaņoties uz iekšēju paplašinājumu, iziet cauri visām ķermeņa daļām, ļoti lēnām, apzināti. Sajūtu ieplūstam mieru, līdzsvaru, transformāciju spēku. Sajūti, ka esi drošībā, siltumā un ļoti īpašā telpā, kur ieiet kvantu laukā, kļūst pavisam vienkārši. Mēs dosimies uz kādu īpašu templi. Ceļš uz to ved cauri skaistām pļavām un laukiem. Ieraugi tos tādus, kādi tiek prātā, nāk pirmie, kāds gadalaiks rādās, augi pa ceļam, varbūt kāds dzīvnieciņš, putns. Lēnā garā, ļoti svinīgi, dodamies tempļa virzienā. Tu vari pa ceļam vērot visu, debesu krāsu, vari sajust vēja virzienu, vēja spēku un temperatūru. Varbūt pat iespējams šobrīd saprast un sajust katru smaržu, kas vējo apkārt. Sajūti, ka ķermenis lēnā garā atslābst, iekšē pārņem gaidāmais prieks. Kādā brīdī tu ieraugi tālumā skaistu, ļoti īpaši veidot celtni. Tas ir brīnumu templis, un tagad tu zini ceļu uz to. Kādā brīdī pietuvojies durvīm, durvis pašas atverās, tu ienāc priekštelpā, kas ir ļoti krāšņa, omulīga, silta, apdzīvota. Ir tāda sajūta, ka esi šeit jau bijusi, taču esi aizmirsusi. Un tagad ir iespēja te atgriezties, lai atcerētos, kā tas ir, radīt pašai savu maģiju. Jo kaut kad ļoti sen, kad planēta Zeme tikko bija radusies, tu jau esi bijusi burve vai maģiska sieviete, varbūt feja, varbūt vienkārši priesteriene, kas pārzināja likumus, pārzināja enerģiju plūsmas un visas iespējas, kas mums dotas. Aiz priekšnama tu atver durvis un ienāc garā, bezgalīgi garā koridorī vai gaitenī, un tu redzi, ka gar tā malām ir izvietotas durvis. Daudz durvju. Varbūt 10, varbūt 100.
Turklāt katras durvis atšķirās. Citas ir veidotas no koka, citas ir veidotas kā aizkariņi, kā aizkulis, vēl kādas iespējams no metāla. Tu ej pa šo gaiteni un pēkšņi apjaut, ka šajā gaitenī visas durvis tev ir pieejamas. Un ja tu pa kādām durvīm ienāksi, un tas, ko tu tur ieraudzīsi, tev šķitīs nederīgs, tu jebkurā brīdī vari iziet ārā un turpināt savu ceļojumu. Šajā burvīgajā gaitenī ir iespējams pilnīgi viss, pat daudz kas tāds, ko tu nemaz šobrīd ar savu prātu nevar iedomāties. Protams, te ir arī pieejamas tādas iespējas, kuras ir ienākušas tavā sirsniņā, tavi sapņi, tavas vēlmes, nodomi, mērķi. Tas, kas tev jādara, tev vienkārši drosmīgi jāatver īstās durvis un jāsāk dzīvot tajā dzīvē, kādu tu to iztēlojies. Es aicinu tevi sajust kā šī tempļa, šī gaitiņa pilntiesīga īpašniece, kura jūtas pārliecināta, kura jūtas vērtīga nest saimnieces titulu. Un vēl es tevi aicinu apjaust sevī to spēku, kurā iespējams tūlītējas transformācijas. Piemēram, tu atver durvis un nonāc skaistā pludmalē. Iespējams, tā ir kāda tropu zemju pludmale, kurā ir ļoti silti, glāsmaini. Un tu saproti, ka šeit tev prasītos vēl kaut kas. Teiksim, glāze ar svaigspiestu sulu vai iespēja dabūt speciālu dēli, ar kuru pavizināties pa viļņiem. Un tu gluži kā burve, gluži kā maks, spēj to uzradīt tūdaļ pat. Tu spēj bildi papildināt, pielāgot, ļaut tai kļūt par tādu vidi, kāda der tieši tev, kas atbilst tavām vajadzībām, tavām sajūtām, taviem priekšstatiem. Gluži tāpat kā kāds tēls, piemēram, Bībeles Dievs vai kāds cits Dievs no sentautu mitoloģijām ir gājis un radījis visu, kas viņam ienāk prātā. Pats brīnīdamies par daudzveidību, par pārsteidzošām formām, garšām, krāsām. Es tevi tagad aicinu sajusties kā šim tēlam, kurš nonāk kaut kādā tumšā punktā. Varbūt pat tas ir kā melns caurums, kā milzīgs, tumšs un pat varbūt melns lauks. Tas ir tas, ko mēs saucam par nulles punktu vai par punktu, kurā nav nekā. Taču šobrīd aicinu tevi aptvert, ka tieši šajā vietā no nekā sākas viss un jebkas.
Gluži kā mākslinieks paņem tīru audeklu, gluži kā rakstnieks paņem tīru papīru, tu šajā tumšajā iespēja laukā vari radīt jebko, pateicoties tavai dievišķajai dzirtī, dievišķajai būtībai, spēja caur savu sistēmu vadīt enerģijas, spēja just sevi un citus, apkārtējo pasauli, arī smalko pasauli, kas var būt nevienmēr ir prātam aptveram. Es aicinu tevi ieraudzīt sevi šo milzīgo dāvanu. Es esmu radītāji. Es esmu pelnījis būt radītāji. Es vienmēr esmu bijis radītāji, un es vienmēr būšu radītāji. Un tikai es izvēlos dzīvi, kādā es gribu nonākt. Es izvēlos veselību, es izvēlos attiecības, mājas vidi, darba, pienākumus un stilu. Es izvēlos savu finanšu stāvokli, es izvēlos draugu un paziņu loku. Es izvēlos visu, jo es esmu pelnījusi, jo es labāk zinu, kas man der. Un tajā brīdī, kad es nonāku apstākļos un cilvēkos, kas rezonē ar mani, es atplaukstu. Es pildos un es pārpilnības dalos. Es nonāku plūsmas stāvoklī, kas nozīmē dalīties ar pasauli savā autentiskajā būtībā, kas nav nevienam citam. Mans īpašais dvēseles pienesums šim laikam, šajā dvēseļu kompānijā. Un katrs, kas mani balsta, mani senči, manas zvaigžņu ģimenes, mani dvēseļu pavadoņi, mani garīgie skolotāji, kuratori, viņi visi ir ieinteresēti, lai es savu potenciālu iznesu pēc iespējas pilnīgāk, lai es piedzīvoju pēc iespējas vairāk sajūtu, lai es spēju uz 100% šo dzīvi sajust tās pilnībā. Un tāpēc visums un šis kvantu lauks ir ieinteresēts, lai es esmu laimīga, lai es esmu vesela, lai es esmu apmierināta. Un es zinu, ka katra mana sapņa piepildījums kalpo augstākajam labumam. Tāpēc es drosmīgi valdu savā templī, drosmīgi ieskatos pa dažādām durvīm un tajās iespējās, kas saskan ar manu sirdi, es palieku. Es tās uzlaboju, transformēju, raisu un ļauju savai burvju pasaulē plaukt un zelt, lai savā apmierinājumā un savā piepildījumā dalītos arī ar citiem, mazliet viņus aplipinot ar šo sajūtu un ļaujot arī viņiem izdzīvot savas aizmirstās maģiskās spējas.
Es tevi aicinu iegriezties šajā templī un ļaut savam iespēju laukam paplašināties, nostiprināties. Ļaut apjausmai, ka šajā vietā tu esi radītāja, nostiprināties katrā šūniņā un vairs nekad nešaubīties. Ticēt uz 100%, tāpat kā tevī tic katrs, kas tevi sargā un vada.